viss viens liels kūlis iznāk. Nu, bet pārējiem, pārējiem darbiņiem ar vai kur savākās tā pāris stundas arī ar garlaicību. Jā. Eduard, aiziesim uz upi? Aizējam. Nē. A kurā vietā tā maizes? Nē, nē, nē. Labi, labi, labi. Maizes septens, kurā vietā? Nu, tūlīt kaut kur. Re, kur viņi ir, redzi? Ā, tur, jā. Jā. Yeah.
Kas tad? Akmiņš atnesām. Karsts? Uguns, kur akmiņš nesam. Jā. Jādod atpakaļ somkai dāmai. Vēstures hronika. Atceries, kā man sanāca ar bez diega. Super. Būs labs? Izcils mēzglis. Ko tagad ar šito var izdarīt? Vienkārši iemērsi viņu ūdeni. Un? Tālāk? Un apakšu. Uztaisi. Sasien trīs stūrī. Un tu varēsi nu ielosīt kalus un iznāks tev jums. Izstārķi. Akmiņš vēl man iegrūt. Viss ir kārtībā, Edo. Tu vēl tā šeit. Tev nātri iekoda. Redzi, tev tu nātri iekoda. Tas ir viss labi. Tev arī nātri iekoda. Jā, iemāks pazīt, kāda ir tā nātrīte, lai nekāptu viņai uz